Aja, nepamanīju. Hei, visiem čau, mazi lieli sportisti. Šodien mēs atkal esam kopā ar jums, un mēs šodien jums parādīsim 10 ļoti interesantus Vēdera preses vingrinājumus. 5 būs nedaudz vieglāki, 5 būs nedaudz sarežģītāki, bet tie ir iespējams viņus pildīt mājas apstākļos bez nekādiem papildus fitnesa ekipējuma. Tā kā skatieties šos vingrinājumus, izpildiet un iespējams vasarā jūs jau staigāsiet ar skaistiem Vēdera preses muskuļiem. Aiziet! Parādīsim jums 5 iesildošos vingrinājumus presītē, kurus, es domāju, varēs mājās izpildīt jebkurš. Katru vingrinājumu es taisīšu 10 reizes, bet pēc tam jūs droši vien atkārtojiet tos pašus 5 vingrinājumus, vēl kādus 2-3 apļus. Pirmais vingrinājums. Guļam uz muguras un ceļus pie krūtīm. Un dibenu nedaudz atraujam no zemes. Desmit reizes ir nākamais vingrinājums. Atbalstamies ar rokām, apsēžamies tādā leņķī, lai mēs varam sajust presīti. Un atkal ceļus pie sevis velkam klāt, nenolaižot kājas zemē. Desmit. Tā tad nākamais vingrinājums. Tā arī apguļamies uz grīdas, atbalstamies uz elkoņiem. Kājas iztaisnojam, noliekam 45 grādu leņķī un krustojam, taisam tādu kā šķērīti. Nākamais vingrinājums, pirmspēdējais, būs sānu prese. Sānu presi var taisīt tie, kas ir spēcīgāk, var rokās paņemt kādu bumbu vai kādu smagumu vai kādu ūdens pudeli, var arī taisīt bez nekā. Arī noliecamies tādā leņķī, lai mēs jūtam, kad mums ir sasprindināta presīte un ir nedaudz tā kā grūti. Uztaisam uz katru pusi 10 reizes. Tā, un pēdējais vingrinājums. Nostājamies balstā uz rokām un celīšus klāt pie sevis. Un ar sanāk ar katru celu 10 reizes kopā 20. Un vēders visu laiku sasprindzināts. Droši tinat atpakaļ kādas 3 reizītes un atkārtojam atkal visu to pašu. Bet tagad Miks jums parādīs nedaudz grūtākas vingrinājumas. Sveiki! Kā jau pirms tam Lela teica, parādīšu 5 nedaudz grūtākas vingrinājumas, bez kuriem uztaisot noteikti Vēdera preses sajūtīsiet daudz vairāk. Sāksim ar pirmo. Svecīti! Apgulsimies uz muguras rokas gar sāniem un celsim augšā kājas, tā kā taisot svecīti un augšā nedaudz nofiksēsim, pieturēsim. Otrais vingrinājums mums būs augšējiem preses kubikiem. Apgulsimies muguras, nolaksim kājas apmēram 45 grādu leņķī, izteipsim rokas priekšā un šeit vienkārši nedaudz parulēsim krūtis uz augšu. Kustība ir ļoti maza, tikai bišķi satraujos. Tas nekas, ka varbūt jums ir grūti, jūs nevarat, bet mēģinat,
Es ticu, jums ir laika jūs sanāks. Tikai neliela kustība. Op. Trešo vingrinājumu uztaisīsim. Sānu presīti. Ir ļoti vienkārši. Guļamies uz muguras. Stiepjam rokas ar sāniem. Un liecamies pie kājām. Cenšoties aizsniegt papēžus. Uztaisīsim uz katru papēdi. 10 reizes. Viņus pat nevajag tās kājas aizsniegt. Galvenais paliekties to pusi. Es nemaz viņu nevaru aizsniegt, bet muskulītes nostrādā. To arī mums vajag. Es šeit lēnām, kur jāsteidz, arī uz vienu sānu pavelkamies, pieturam. Pavelkam, pieturam. Palikuši divi vingrinājumi, es esmu presīti. Diezgan labi jūtu. Šeit mēs atkal saliekam kājas uz muguras un šai kājai pieskaramies pretējā kāja, ja, pretējais elkots. Viens, divi. Atkal redzat, es nemaz nepieskaros, es nevaru. Man pietiek šeit, es augstāk nevaru. Muskulis nostrādā, to arī pietiek. Kājas. Atkal neliela, neliela kustība. Uz augšu. Treniņu nobeigsim ar planku, bet ne parasto planku. Plankā pieliksim kaut ko klāt. Tātad uz elkoņiem kājas kopā un 10 katru sānu pagriezīsim. Šajā vidē, ja, gribam. Viens. Šis arī nav nekur jāsteidzās. Galvenais griez dibenu, nevis visu augumu. Izpildam šādi, nevis šādi, ja? Kājas kopā, papēži kopā, nekustās un griežam tikai dibenu. Šeit visa vēdera muskultūra ļoti labi, var just ļoti labi viņa strādāt. Ļoti uzīgrējums. Kas ir obligāti jāizdara pēc preses treniņu, ko es iesaku izdarīt visiem, ko pats vienmēr daru. Tāpat kā visi muskuļi pēc treniņa jāizstiep ir, tāpat vēdera prese mums arī jāizstiep. Šādi. Un te viņi izstiep. Un liecamies atpakaļ, liecamies, liecamies lēnām. Papūšam gaisu ārā. Prasīt stiepies. Un vēl te man ir tas rullis. Gan jau katram mājās jums ir kaut kas līdzīgs kāds 5 litru ūdens pudeli vai vienkārši bumba arī ļoti labi dar. Un pat tik tādā veidā palikt viņu. Palikt zem muguras. Un atkal atbrīvojamies. Es ar muguru, es esmu tā kā man. Un droši, droši gulies. Jā, vo, redzam kā. Muguru kaut tieši apkārt bumbiņai. Mums presīti ļoti labi izstiepjas. Vingrojiet mājās, esiet aktīvi. Un tiksimies jau atkal drīz.